Jā, smēķēšana ir viena no lielākām mūsdienu problēmām. Latvijā smēķē ap 58% iedzīvotāji, vairāk kā pusi. Un pēdējo 10 gadu laikā īpaši ir pieaugusi tā smēķētāja daļa, kas saistās ar jauniem cilvēkiem un īpaši meitenēm. Tāpēc smēķēšana vienmēr šodien liek pārdomāt un liek runāt par šo jautājumu, jo neviens cilvēks, kurš nosmēķējis 25 gadus, bez veselības problēmām turpmāk dzīvot nevar. Un es negribu baidīt, bet man jāsaka, ļoti daudziem nepatīk staigāt ar skābekļa koncentrātoru vai mašīnu vai baloniņu, velkot sev līdzi, vai pasarg Dievs, ja vēl viņu pārvieto kādos ratiņos. Gribu teikt tikai vienu, 25 gadi paiet ārkārtīgi ātri. Īpaši tad, ja mēs vēl padomājām, ka jaunieši sāk smēķēt 15 gadu vecumā, un tad jau kaut kur ap 40 gadiem rodās ļoti nopietnas problēmas. Vīriešiem, protams, tas ir arī plaušu vējs, kurš daudzos gadījumos dzīvi saīsina līdz 50, varbūt 55 gadiem. Tomēr vienmēr jāatcerās īpaši jauniem cilvēkiem, ka šī ir viena no lielākām nepatīkamākām atkarībām, kur rada arī ekonomisko problēmu, jo ikdienā ir jāiegādājās cigaretes un šī bauda, ko cilvēks saņem, ir kopumā ņemot par lielu naudu. Ko iegūst pats cilvēks un ko iegūst apkārtējie? Es teiktu tā, ja labums ir vienīgi tas, ka no rītiem sabiedriskā transportā varētu būt lielāka, plašāka telpa riņķī tam cilvēkam, kurš smēķē, jo jūs jau paši ļoti labi ziniet, kā šiem cilvēkiem smirt elpa vai citiem vārdiem smirt mute. Viņus parasti var ievērot arī ar to, ka viņiem ir dzelteni pirksti un iedzelteni zobi. Ja mēs šīs lietas uzskatām par elitārām atšķirības zīmēm, tad tas ir vienīgais iegūms, ko kādā veidā var atzīmēt, teiksim, smēķētāju atšķirības sabiedrībā. Citādi es domāju, ka sabiedrība arī diezgan daudz zaudē, jo dūmi ietekmē arī apkārtējos tos, kurus nesmēķē. Bieži vien tur, kur smēķē, ir samērā liela netīrība un nevienmēr izsmēķi tiek ielikti, kā teikt, atkritumu urnā, bet bieži vien mētājās uz ielas vai pasarg Dievs vēl parkā vai kādā atpūtas vietā. Tā kā man būtu vienmēr liels aicinājums visiem, kuri izprot šīs atkarības lielo problēmu sabiedrībā, aicināt būt savādākiem, citādiem, īpaši jauniem cilvēkiem, būt citādiem kā vairumā, kā tai sadaļai, kur nesmēķē, un teikt, ka es izprotu šīs problēmas nozīmīgumu un tāpēc ar šo netikumu nekad neaizraušos.